Ar 34 dalībnieku sumināšanu Madonas novadā noslēdzies krīzes grūtniecības centra organizētais apmācību cikls, kas ietver krīzes grūtniecības padomdošanas kursu aicināti rūpēties un padomdošanas kursu pēc aborta ceļojums. Man ir liels prieks, kad ir tik liels kursu beidzēju skaits, kāds nav vēl līdz šim bijis. Mēs šīs apmācības krīzes grūtniecības centras veicam 8 gadus un 34 cilvēki lieli. Grupa tāds skaits nav bijis. Apmācību organizatori uzskata, ka nodarbību laikā dalībnieki ir guvuši zināšanas, kas noderēs nevien pašiem, bet arī tām sievietēm un ģimenēm, kam padoms un mierinājuma vārdi vajadzīgi visgrūtākajos brīžos. Viss mācību laikā es runāju par vērtībām, par patiesību, kad kursa absolventi ir ieguvuši tiešām, kā viņi arī paši teica, ļoti daudz priekš sevis, priekš savas dvēseles, priekš savas sirds, un tāms ir tas, ko mēs saņemam, to mēs varam dot tālāk. Lai apmācībās iegūtais tiktu izmantots pilnvērtīgi, krīzes grūtniecības centrs kursu beidzējus aicina kļūt arī par aktīviem brīvprātīgajiem. Es ceru, ka arī liela daļa kļūs par krīzes grūtniecības centra oficiāliem brīvprātīgajiem darbiniekiem un arī konsultēs sievietes, kas ir nonākušas tādas smagas izvēles priekšā, vai saglabāt grūtniecību, vai tomēr ne. Ir jāteic, ka 8 gadus, cik mēs darbojamies, neviena sieviete nav pārtraukusi grūtniecību, kas ir atnākusi laicīgi pie mums uz konsultāciju. Apmācību cikls Madonā pulcējas visdažādāko profesiju pārstāvjus – sociālos darbiniekus, pedagogus, arī mājsaimnieces jauniešus un sievas pusmūžā. Lielākais ieguvums ir tas, kad mēs apzināmies, cik liela nozīme ir dzīvībai. Un šajos kursos mēs pārliecinājāmies par to, ka jebkurā situācijā var tik galā ar zaudējumu, bērniņa zaudējumu vai ko, ja ir draudzīgs plecs blakus. Es domāju, ka es tas apstiprināju tam, ko es daudz ko jau esmu darījis. Man tas bija arī no savas puses apliecināt to, ka es esmu par dzīvību. Un šeit būt arī kopā ar pārējiem. Es domāju, ka man bija forši arī būt tādā kompānijā, kas arī aizstāv dzīvību, kas par to rūpējas un kuriem tas ir svarīgi. Man tas bija vienkārši interesanti, laikam tā jāsaka. Tā zināšanas, ko es ieguvu, tas varbūt, ka man kādreiz arī noderēs, to nevar zināt, bet tas bija jauki pavadīts laiks. Apmācību programma ir izstrādāta un certificēta Lielbritānijā un Latvijā. Kursu beidzēji saņēma certifikātu ar kredītpunktiem, ko piešķīrusi Veselības ministrija un Latvijas māsu asociācija.